Kam no visa lielā Rail Baltica dzelzceļa projekta ir jābūt izbūvētam līdz 2030. Gadam kā pirmajam posmam? Pie šī lēmuma mēģināts tikt jau gandrīz gadu, taču tā aizvien nav. Nākamais termiņš nolikts uz septembra beigām. Tad priekšlikumiem jābūt uz valdības galda. Optimālo variantu tagad meklē šovasar izveidota darba grupa. Reāli īstenojama scenāriju gan vairs nēsot daudz. Piemēram, viens no tiem Rail Baltica pamatrasi ar Rīgas stacijām savienot pasažieriem pārsēžoties jau esošo dzelzceļa līniju vilcienos. Šobrīd mēs tomēr redzam, ka ir nepieciešams viņu skatīt integrēt kopā jau esošo dzelzceļa sistēmu, lai viņas vienu otru papildinātu un lai mēs maksimāli spētu izmantot investīcijas gan jaunajā dzelzceļa līnijā, gan jau esošās, kas mums ir Latvijā. Pēdējais Eiropas komisijas lēmums ir kā skaidrs apliecinājums tam, ka vismaz pirmajā posmā Rīgas lokam Eiropas naudas nebūs. Noraidīts finansējums gan savienojumiem ar lidostu, gan centrālo stāciju, gan tiltam pār Daugavu Rīgā, kur šopavasar jau steidza likt pirmos balstus. Savukārt mazāk nekā prasīts iedots gan būvuzraudzībai, gan projekta vadīšanai, kas ietver arī atlīdzību RB Rail un Eiropas dzelzceļa līniju darbiniekiem. Tagad satiksmes ministrija lūdz papildu finansējumu no valsts budžeta 34 miljonus 4 gadiem, gan zemju atsavināšanai, gan būvuzraudzībai, gan arī projekta vadībai. RB Rail valdes locekli izvairās no tiešas atbildes uz jautājumu vai lūdzot naudu valdībai, viņi ir gatavi mazināt arī savas algas. Šobrīd RB Railam ir piesaistīti ļoti daudz ārvalstu eksperti ar tādu kompetenci, kur Latvijā, Lietuvā vai Igaunijā nav pilnīgi nevienam. Piemēram, tās jūsu kompetences ir to 20 tūkstoši eiro mēnesī vērtas? Es ļoti grūti pateikt ir konkrētos skaitļos, jo ir atkarības no funkcijas un ļoti atkarīgs no tā konkrētā eksperta veicamajiem pienākumiem. Jūs esat valdes locekli. Jautājums par jūsu algu vai jūs redzat, ka šeit var mazināt? Runājot par RB Rail valdes locekļu kompetenci un atbildību, es teiktu, ka tā atbildība ir ļoti milzīga, jo visi RB Rail valdes locekļi, līdzīgi arī kā Eiropas dzelzceļa līnijās vai jebkurā citā uzņēmumā, atbild personīgi ar savu mantu. Budžeta prioritātēs satiksmes ministrija pieteikusi vajadzību pēc vēl 10 miljoniem eiro. Lielāko daļu zemju iegādēja, bet trešdaļu Eiropas dzelzceļa līniju darbības nodrošināšanai. Satiksmes ministrija šonedēļ pat paziņoja, ka tā aicinās, lai valdība lūdz Eiropas komisiju detalizēt skaidrot atteikumu finansēt būtiskas Rail Baltica aktivitātes. Bet patiesībai neatbilst vēsts, ka Eiropas komisija būtu mainījusi atbalsta intensitāti, jo projām uz katriem iedotajiem 85 eiro Latvijai jāliek pretī 15 savi. Tā intensitāte, joprojām 85-15 saglabājās, ir Eiropas komisija, bet izrādās arī pēc līguma viņam ir tiesības pateikt, ko viņi finansēs un ko viņi nefinansēs. Šobrīd, lai pabeigtu centrālās stacijas dienvidu daļu, satiksmes ministrija meklē vairāk nekā 130 miljonus eiro. Tā cer, ka Rail Baltica vajadzībām izdosies pārvirzīt naudu, kas iepriekš saņemta no Eiropas fondiem un atveseļošanās fonda. Šobrīd iesaldēta ap 400 miljoniem eiro, par kuriem ir skaidrs, ka fondiem atvēlētajā periodā tos neizdosies iztērēt iepriekš paredzētajiem mērķiem, lielākoties investīcijām dažādos dzelzceļa projektos. Tomēr kavējas arī dokumentu izstrāde, lai naudu varētu pārdalīt. Piemēram, aizvien nav apstiprināts dzelzceļa infrastruktūras attīstības plāns 2023-2027. Gadam. Bez šī plāna Eiropa maksājumus neveiks. Šonedēļ valdības sēdē satiksmes nozarei dota pēdējā iespēja – papīru darbus paveikt līdz septembra sākumam. Tas process notiek. Tas nav tā, ka mēs tagad dosim uzdevumu. Skaidrs, ka tā ir bijusi mūsu top prioritāte. Dzelzceļa komanda strādā pie tā un pie tam nemetīgi reaģējot arī uz tiem lēmumiem vai lēmumu trūkuma, kas nāk arī no valdības un no koalīcijas. Kas ir tas lēmumu trūkums, kas traucē satiksmes ministram strādāt? Nu, piemēram, lēmumu saistībā ar Rail Baltica. Nu, skaidrs, ka tas mēs pieņēmām to lēmumu, kādu jūs atnesāt. Mēs neesam pieņēmuši kaut kādu lēmumu attiecībā par to, ko jūs esat bijuši gatavi atnest. Bet es jau saku, ka vienkārši tas ir objektīvs faktors.
kā rezultātā mēs šobrīd neesam varējuši jau atnest visus šos risinājumus. Es jau nesaku, ka tas, ka tā ir nu, objektīvi, mums vajag vairāk laika arī kā valdībai, lai saprastu, kāda vispār būs mūsu Nē, nu, jūs sakat, ka valdībai nav kāda lēmuma, tad es gribu saprast, kādas lēmumus mēs neesam pieņēmuši. Tā loģiskā ķēdē, es nevainoju to, ka mums nav lēmumu. Es vienkārši saku, ka tas ir tas iemesls, kāpēc mēs šobrīd neesam varējuši nofinalizēt mūsu dzelzceļa portfeli. Tas ir objektīvs iemesls. Satiksmes nozarē iestrēgušo naudu gatavas pārņemt arī citas ministrijas, piemēram, viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministrija vai ekonomikas ministrija. Un kavēšanās radījusi arī nevienu vien skarbāku domapmaiņu valdībā. Koalīcijā esošā ZZS valde izplatījusi paziņojumu, norādot, ka tā politisko atbalstu Raila Baltika tālākai realizēšanai sniegs, kad būs skaidras atbildes, kā to finansēt. Šobrīd, manuprāt, būtu... Nu, tā teikt, nu, nepareizi būtu vienkārši šādā veidā turpināt virzīties priekš šī pozīcija. Es ļoti ceru, mazliet sapurinās attiecīgo ministriju un piespiedīs nākt ar tādiem skaidrākiem redzējumiem par kopējo ainu, kādā veidā šis projekts varētu tikt virzīts tālāk. Septembra sākumā uz valdības galda būtu jānonāk arī izmaiņām Rail Baltica likumā. Tajā beidzot tiktu noteikta atbildība par to, kādi lēmumi kādā līmenī ir saskaņojami.